Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā jau aptuveni miljonus Krievijas pilsoņu pametuši savu valsti. Lielai daļai emigrantu pirmā mērķa zeme bija Gruzija, kur ieradušies vismaz 140 tūkstoši migrantu no Krievijas. Liela daļa glābjoties no mobilizācijas, citi tādēļ, ka dzimtenē vairs nav bijis iespējams strādāt vai nodarboties ar sabiedrisko darbību. Un daži no viņiem Gruzijā sākuši nodarboties ar labdarību, par kur dzimtenē viņus sodītu. Par to plašāk Ģirte Zvirbuļa reportāžā. Kalnainās Tbilisī, vecpilsētas pašā sirdī, atrodas kāda organizācija, kas palīdz bēgļiem no Ukrainas. Tādas, protams, ir daudz, gandrīz katrā Eiropas lielākajā pilsētā. Kas šo padara atšķirīgu, to izveidojuši migranti no Krievijas. Emigration for Action, jeb emigrācija darbībai. Tā sauc organizāciju, ko kopā ar dombiedriem izveidojis Jevgeņijs Žukovs, jeb Ženja no Maskavas. Pēc izglītības politologs, viņš Krievijā aktīvi piedalījies protestos pret valdību, rīkojas politisko diskusiju klubus jauniešiem, cik nu to pieļāva režīms. Bet kopš pagājušā gada 24. Februāra tas vairs nebija iespējams. Kak toļka načuās vainā? Uzreiz pēc kara sākuma mūsu organizācijas veidotājiem nākotnes izredzes kļuva bēdīgas, tikt aizturētiem, arestētiem vai citādi sodītiem. Tāpēc, lai varētu kaut kā turpināt darboties pret šo briesmīgo asiņaino karu, mēs nolēmām aizbraukt un nokļuvām Gruzijā. Приняли решение уехать из России, и вот как-то здесь очутились в Грузии. Nokļūstot Gruzijā, Ženja ar dombiedriem uzreiz sāka meklēt iespējas, kā atbalstīt karā cietušos ukraiņus. Tobrīd jau darbojās citas organizācijas, tai skaitā Krievu veidotas, kas nodrošināja drēbes, pārtiku un pajumti, taču daudziem bēgļiem trūka medikamentu. Tagad tos viņiem par ziedotāju līdzekļiem nodrošina emigrācija darbībai. Šeit ir mūsu medikamentu noliktava. Šeit atbilstoši pieprasījumiem sašķirotas zāles, kuras pēc tam nododam ukraiņiem. Sākumā bija tā, ka zāļu saņēmē man jautāja, no kurienes jūs esat? Un kad atbildēja no Maskavas vai Krievijas, tad parasti sekoja pauze un pēc dažām sekundēm piebilda. Nu, paldies Dievam, ka tur vēl ir kādi adekvāti labi cilvēki. Tagad jau tā nacionāla Tāšu dalīšana mums te izplūdusi. Godīgi sakot, vairs neatceros, kad pēdējo reizi man to jautāja. Tagad jau pieņēmuši kā normālu, ka mēs esam krievi un palīdzam, cik vien varam. Grūtāk arī izpratni esot dzimtajā Krievijā. Pat draugu lokā ir cilvēki, kuri Ženjas darbību nesaprot un nosoda. Mani sauca par pārbēdzēju, dzimtenes nodevēju un tā tālāk. Diemžēl tas man bija ļoti labs draugs. Bet ar kara sākumu mēs esam beiguši sazināties, domāju, uz visiem laikiem. Vienlaiks aktīvists uzsver, daudz biežāk no Krievijas viņi saņem atbalstu. Krievi, kuri savā dzimtenē nevar skaļi runāt, kur nu vēl protestēt pret karu, tam cenšas pretdarboties citos veidos. Vislielākā ziedojuma daļa mums nāk no Krievijas krieviem, kuri atbalsta mūsu darbību. Organizācijas telpās ik pa laikam ierodas ukraiņu bēgļi pēc pieteiktajām zālēm. Arī Mikola, kuram regulāri vajag zāles pret cukura diabētu. Pie mums uz bēgļu centru arī brauca krievu meiteni frizieri un bez maksas mūs visas frizēja. Meiteni no Krievijas uzreiz pēc kara izbrauca. Viņi saka, ka jūt to kā misija palīdzēt ukraiņiem vismaz ar to, ko viņa kā frizieri var. Bēgām no krieviem un redzējām, ko krievi izdarīja. Paši krievi, ne jau Putins tur atnāca un visas nogalina. Un te jau ir tie paši krievi, sajūta it kā ubaga dāvana. Tur tevi sit ar mietu, bet te grib ar prjaņikiem cienāt. Taču nav cits izvēles, nākās ņemt. Tomēr tik un tā sajūta slikta. No gruzīniem palīdzību pieņemt, tomēr ir vieglāk. Turpat blakus darbojas vēl viena krievu emigrāntu organizācija – Frame. Tā rīko politiskas diskusijas, kā arī gruzīnu un angļu valodas kursus ikvienam interesantam. Vakaros te notiek koncerti vai kopīga filmu skatīšanās. Iepriekšējā vakarā skatījušies oskaroto dokumentālo filmu par Navaļniju. Un pēc tam turpat to apsprieduši. Ja nebasmatriel filmu. Es pats, diemžēl, neredzēju to filmu. Atnāca tik daudz cilvēku, ka visi gribētāji nesatilpā mūsu mazajā zālītē. Tā bija piebāsta līdz malām. Bet mēs noteikti atkārtosim vēl seansus. Mūsu galvenās vērtības ir humānisms, cilvēktiesības un brīvība. Un caur savu organizāciju mēģinām izplatīt šīs vērtības apkārtējiem. Gan Maks, gan Ženja apzinās un saprot, ka gan ukraiņi, gan vietējie gruzīni pret viņiem joprojām izturs ar piesardzīgām aizdomām. Taču uzsver, viņi ar savu sabiedrisko aktīvismu nodarbojas ne tādēļ, lai saņemtu pateicību, bet gan tādēļ, ka redz to kā vienīgo cerību labākai nākotnei.
Es gribētu, lai pēc tam, kad beigsies karš, tomēr būtu atmiņas, ka bija arī krievi, kuri bija pret karu, kuri centās palīdzēt Ukraiņiem, jo tā ir vienīgā cerība, lai varētu ar Ukraiņu atjaunot dialogu, normalizēt attiecības, sadarboties. Un vēl man ir personīga motivācija. Nākotnē, kad man būs pašam savi bērni un viņi vēstures grāmatās izlasījuši par ļauno punduri Putinu, man jautās, tēti, ko tu tajā laikā darīji? Es gribētu viņiem atbildēt. Es biju pareizajā pusē un darīju pareizās lietas. Ģirds Zvirbulis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Tbilisi, Gruzija.